Mēs un kungi katru darba dienu šajā laika raidījumā alternatīvais viedoklis. Šodien studijā viesi Arturs Mauta par alternatīvu. Labdien! Labdien! Un Edvin Puķi, Latvijas centrisko partijā. Labdien! Labdien! Nu, lūdzu, dodu jums vārdu. Paldies! Jā. Nu kā, Artur, varbūt sāc, tu šodien bija interesantā vietā. Jā, nu šodien bija Rīgā un arī rītdien vēl turpinās par ekonomiku, otrais fórums par ekonomiku, un tur piedalījās arī no Vācijas, un vairāk cilvēki bija no Zviedrijas, no Norvēģijas, no Itālijas, no Šveices, vai ne, un dalījās ar tiem saviem viedokļiem, arī mūsu zinātnieki bija, un ļoti tā bija interesanti, vai ne? No, ekonomika latviski saimniecība, var runāt par to, kā mums nav praktiski? Nu, pārsvarā bija tā digitālā, un es arī, ka piedalījos tajā. Paneļa diskusija es jau uzdevu jautājumu, ka nu, mēs laucinieki tomēr varam izmantot to viņu sasniegumu, bet mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jo mēs saistīti esam gan ar dabu, gan ar saulīti. Un pagaidām par enerģiju, ko dod sauli, mēs neko labāk neesam izgudrojuši. Un jā, mēs tikai lietojam, kad jā, es saku, jā, tas kompjūters un viss tas, ko mēs tam radījušajos gados, es saku, es apceros, kad bija kauliņiem skaitīja, vai ne, un skaitīja ar tiem arifometriem, vai ne, kas skanēja visi pagalmas, ka tu grāmatas rēķināja, un bija kalkulatori, un tagad ir datori, vai ne, kur iekšā programmas iekšā, bet jā, tai programmā ieliek. Mēslus, tad mēsla nāk ārā. Jā, bet par to obligāto iepirkumu par OIK pašražotājs arī sajūsma nav, jo būtībā arī Liepājs Metalurgs, zināmā mērā, nogrima tāpēc, ka viņš bija spies maksāt ļoti dārgo elektrības cenu. Nu, ko var darīt? Nu, trīs nedēļas atpakaļ mūsu valdība, pārkāpjot satversmi, paņēma 3 miljardi kredītu. Un visu laiku šos 27 gados... Papildināja, vēl palielinājumu. Palielināja mūsu kopējo parādu. Viņi gan saka, ka mums ir 10. Nu, melot arī, teiksim, tā kundze no Sveices, kas bija runāja vai nekad, izmantojot to datortehniku, tās jaunās tehnoloģijas var ļoti manipulēt. Viņi teica, ka... Kā to lietojā, teiksim, nazis ir instruments vai ne, tā ar viņu var nobriest maizi, ar viņu var uzsmērēt sviestu, bet ar viņu var nogalināt arī cilvēku. Jā, skrūgries arī varbūt. Nu, bet viņi konkrēti runāja par nazi, jā. Nu, un es arī sāku domāt, nu, tiešām, jā, mēs tāks nezinām, nu, ko mēs zinām, nu, ko mēs tagad zinām. Nu, mēs zinām, ka mēs neko neražojam un visu laiku kaut ko pērkam. Tā rodās parādzes, loģiski. Nē, nu, kas un reģņi jau pacēja savu algas. Es jau arī dažās citās konferencēs, kur aizēju, kur tiekos ar citiem vēlētājiem un citiem, teiksim, Jēkabpilī bija jau teicu, un kāpēc? Tas pats, teiksim, es jau gribēju, lai šodien neesi tu, bet ir pie mums, teiksim, viens no tie, kas saimā sēž. Nu, zini, ka mūsu sarakstā nav neviena bijušā, neesošā saimas deputāta. Un mēs gribējam te, lai nāku suriem, un man tā kā solījās Nacionāla apvienība, ka man iedot. Nu, bet... es šaubos, ka viņi nāk šeit uz divkaujotiem, vai ar man? Nē, nu, nav jau visu, vai tad mēs ar tevi kaujamies aktu dienu. Nē, nu, kā nu, mēs esam džentelmeņi, nu, bet... Tā ir diskusija, nu, jā, bet viņi jā... nav ar ko sekt izņemot krievu nāk. Jā, tiesā, un kam pieder tās radio, vai ne? Nu, tiesim, nu, jo... es saku, nu, zvaniet uz šitiem numuriem, es viņiem dodu visiem, ot 6-7-2-4-1-0-0, vai ne, 6-7-7-0-1-7-9-7, zvaniet un jautājiet, nu. Sapsik, mums arī tiešraidi ir Instagramā TV Rīga TV, un būtībā jā. Jūs varat arī nesazvanaties, jūs varat uzdot jautājumus tur. Jā. Jā, un jā, gadījumā gribat vēlreiz mums noklausīties, tad arī YouTube. TV Rīga TV, jūs mūs varat atrast un paskatīties, ja kaut ko esat palaiduši garā. Bet zvanat 67241100. Un tā, manuprāt, kā saka Latviešu apvienība un Krievu savienība arī otrādi vienalga, ir vienas medaļas divas puses. Tā ir politiskā pingponga, kā saka, divi partneri. Viņi viens bez otra nevar iztikt. Nedod Dievs, Krievu savienība pazudīs, Latviešu savienībai nebūs ko darīt vairs. Nebūs bubulis ar ko biedēt. Jā. Un jā, mēs skaitamies, nu, vēlēdu vien atceries padomu laikā, tu jau to cilvēku atcerieties. Jā, no tā viedokļa mēs skatāmies,
Nu, teiksim, paņemsim satversmi, kā mūsu centrāla vēlēšana komisija strādā. Nu, tas ir, nu, viņi strādā uz rezultātu. Viņiem... Nu, bet satversmi jau netika atjaunot. Nē, nu viņa ir kā darbojās. Pilsonības likums, kā saka, kurš nekad nav bijis satversmē. Nē, nu satversmē bija pilsonības pavalsniec. No 21 gada, bet pavalsnieks var būt. Kurš skan pilnīgi savādāk? Nu, viņam cita nozīme. Piemēram, Vācija arī ir pavalsniecības likums, tas ir atsevišķi. Bet Vācija varbūt ir valsts. Jo es, vai šis te postpadomju veidojums, vai tas ir, vai tā ir atjaunotā Latvija, teiksim, vai to de jure var uzskatīt par atjaunoto, teiksim, 18. novembri Latviju, vai tas ir kaut kāds jauns LPSR hibrīds, kas saka, izveidos? Nu, pabeigsim to Saeimu, kas tā jau, ir. Saeimā ir viena partija. Ja man kāds nepiekrītam, tad paskaties padomju laikā. Bija PSKP, bija Latvijas kompartija. Bija Lietuvas kompartija, nu, tagad tas Ukrainas kompartija, un mums Saeimā ir viena, no ko politiskā partija no viena no atsaskot. KP tagad ir koalīcijas padomi, tāpat kompartija. Tas ir politbirojums. Tas ir politbirojums. Jo tur ir viena, es skaitu, ka viena partija ar savām frakcijām. Un viņi jau tagad ir iztaisījuši aptauju, viņi rāda, ka viņiem viss ir normāli, jūs jau tie alternatīvi, un tur nenākat, bet es gribu atrādāt. Nebalsojiet, balsts pazudīs. Jā, pazudīs. Un tā zombēšana notiek pa mūsu naudu. Jā. Un otrs, nē, viņi uzskata, ka vairs nav pa mūsu, jo mēs jau neko nerakojam, neko vairs nevaram samaksāt. Nu, bet viņiem kredītu. Bet viņi aizņēmās uz mūsu rēķina, tātad uz mūsu kredītu rēķina. Nē, Edvi, nav ne uz tev, ne uz mūsu mazbērnu rēķina. Nu, tieši. Šobrot, to atdot mēs nevaram, mēs jau vienmēr runāju par to, ka tos atdot tagad bija 77 miljārdi, tagad ir 80 miljārdi, jā, tos 3 miljārdus. Kāpēc mūsu deputāti no tās pašas nacionālās apvienības lūdzu. Paņem ir 68. pāns, lūdzu, lai atbrauc Kučinskis, atnāk ar to līgumu, vai, teiksim, ministri atnāk ar līgumu, un apsipriniet, nobalsojiet, ka jūs tiek apmierināt, ka ņem tos 3 miljārdus. Bet kāda mazbērna bija tās demogrāfijas? Nē, nu, redzi, kas ir, Edvin, te jau jāpieiet vienkārši un elementāri, jā? Nu, saprotiet, ja mēs tiekam iekšā, viņi prasa, a, kas būs koalīcijā, kas tur interesē, nu, kas būs koalīcijā, es visiem es atbildēju, gan arī televīziju, ko sūtīju tos jautājumus, es ārpēju. Mēs iesim koalīcijā to, kas ievēro satversmi un ievēro Latvijas neatkarīgas valsts. Mēs jau neesam neatkarīgi. Nu, pēc protams, visa tā, jo tā. Neatkarība paredz dažādas neatkarības, politiskās, ekonomiskās, no, tā, es domāju, militāras, es domāju, bet mūsu viņas nav. Nav viņas. Tā ir brīvā. Un mēs taču jau vienreiz nobalsojām par neatkarīgu Latviju 91. Gadā. Jā. Tikai mums viņu, kā saka, nu viņi tagad arī man te ir atnāk signāli, pat cik redz, ka es tāds aktīvs, vai ne, tad Enciņš ir parakstījis to protokolu, kurā bija paredzēts atjaunot Latviju kā valsts. It kā uz Godmaņa rīkojumu, jā, un Gorbunovu rīkojumu, ir Enziņš pa nakti to lēmumu, ko pieņēma augstākā padomī, pārtaisīja tā, ka Godmaņš tad novēl, viņš teica, Francija 4. Ko jūs tagad gribat atjaunot tūlmai laiku? Nu, negrib, nu nav vajadzīgs, nu jā, mēs cilvēku, 86% cilvēku Latvijā dzīvo zemistikas minimums. Tas ir praktiski izdzīvot. Tā sas sērpi mēs aitas. Jā. Mums ir divas Latvijas, vienas tur augšā, kuras sērpi, un internacionālās aitas, neatkarīgi no mākslas valodas, kuras tiek cirktas. Jā, viss tiek, jā. Jo tur jau, teiksim, tu pasties pats pa miškastēm cilvēku, kubago vai ne, un skatos pēc vienu otru, pēc izskatu nemaz, viņš neizskatās pēc bombas. Bet viņš nevar galvas savākot, viņš nevar samaksāt par dzīvokli, viņš nevar aiziet tur, un ir cilvēki, kas izmanto, nu, teiksim, šodien ar Duklaus runāju, vai ne. Mums ir 48 tūkstoši zemnieku saimniecību. Latvijas laikā bija šajā teritorijā, bez tiem sešiem pagastiem un Abrenes, mums bija 273,642 zemnieku saimnieku, kas bija lauksaimniecības kameras bieži. Bet bija Lats, valsts varēja atbalstīt, varēja izsniegt lētus kredītus un tā tālāk. Bija instrumenti, kas to varēja, un bija valsts akciju sabiedrības, entās. Nu, bet arī tās sabiedrības bija pārsvarā. Teiksim, arī tu aizmirsi vēl vienu vārdu, teiksim, ko pienotavus,
spirta kopdedze. Jā, jā, nu tad es... Tie bija tie, kas arī, teiksim, Amerikā, kad cilvēki paši... Kooperējās savā sarpā, jā. Arī viņi nopirka pajas un, teiksim, tās pajas bija viņi īpašnieki. Jā, viņi bija kā pajas, bet tas bija tas, ka tie cilvēki paši vēlēja. A mums jau tagad iztaisa valsts piekabina klāt, nu, teiksim, Latvijas valsts sijā. Latvijas televīzija. Es to valsts atmetu nost, tad ir sijā. Mums valsts. Un nāc zvanu, jā. Jā. Kausamies. Aļo. Labdien. Organizēt vai pārmainīt viņa darbību? Nu, jo, teiksim, man ir ļoti nesaprotam, kā cilvēkiem, kuriem ir vairāk simti cūku, teiksim, uzrodas cūku mēris. Nu, ko te tās meža cūks nāk un bučojās ar viņām, vai kas tur ir paliet? Man liekas, ka tā ir drīzāk, kā saka, ekonomikas sabotāža. Nē, tā ir... Viņiem iemetu pateikt, ot, tur ir cūku mēris, jo viss cūks jānokali. Tā ir viena lieta. Otra, prieš kam tev vajadzīgs veterinārais dienas, kas ar tādu slimību nevar cīnīties. Jā, paldies. Paldies. Nu, es mēģinu... Atbildēt Arturs Mota. Jā, es ir kā lauksaimnieks un akadēmijas absolvents, mums bija vairākas fakultātes un vetārs. Nu, es atskatīsimies visi mūsu pirmskārt pieredzi, jā. Mums bija biedrība. Biedrībā bija sekcijas, lopkopības sekcijas. Pie lopkopības sekcijas bija pāraugi. Uz 300 doliem bija jābūt vienam pāraugam, tā bija pieņems videi. Biedrībā bija savs vetārs, kas rūpējās uz vietas. Un bija agronomiskie rajoni saucās, viņi nebija administratīvi, bet agronomiskie. Izejot, tur bija cilvēkus, kur Latvijas laukas kameras saņēma budžet, bet uzturēja tos cilvēkus, kas pārraudzīja to darbu konkrētā rajonā. Teiksim, vairākos novados. Nu, ja jūs, teiksim, vairāk interesēties, jūs varat man rakstīt personīgi, tiekamies un es jums izstāstīšu visu, kā bija. Un tas, ka bija, teiksim, jābarotā un tās cūku mēres, nu, mēs jau nezinām, vai tur ir vai nav, kas pārbaudīja, kas izdarīja. Man nāk prātā atmiņa, kad kuģis ar jūrā grimst, ne jau tāpēc, ka viņš gribēja grimt un viņam bija jānogrimst, bet tāpēc, ka viņš bija ļoti labi apdrošināts, kā man viens draugs teica. Un tas mēris ar tiek izplatīts tā, ka, lai varētu nav kur pārdot, tad dabū apdrošināšanas naudu. Varbūt, ka tajās cūkās ir iegūtīta Eiropas nauda, kā tagad tas ir pieņemt, un no viņas jātiek vajā. Nu, tad uztaisa mēru, uztaisa kaut ko, un es nezinu, jo saprotat, agrāk bija biedrība. Tā biedrība bija kā maza laukas kamera, kurā bija savas sekcijas, kur savi speciālisti, savi zemnieki visu to darīja. Nu? No kura pagasti jūs esiet, ka uzdevā to jautājumu? Alo? Nebūs. Redziet, es apmierināju vai neapmierināju, bet ir vetārsti, un es domāju, ka, ja mēs atjaunājam to pāraudzību, kā viņi bija, tad jau nav nekāda problēma. Nu, bet ārstam arī vajag augot. Es zinu, ka pirmo radiot programmu viens jautāja, vai nevajagot, teiksim, vetārstiem un cilvēku ārstiem maksāt par transportu nav. Tā kā mūsu deputātiem, viņi sēs, viņi kļaviņas, tagad tur nolikt to pilnvaru, bet viņš to tūkstošus ir iztērējis par degvielu. Un kāpēc, teiksim, mūsu vetārstam vai mūsu cilvēku ārstam, kas ir pagastā, kuram pie tā pacienta jābrauc 5-6 km, nevar apmaksāt degvielu. Un, žēl. Jā, vai apmierināju, neapmierināju, nezinu jau tā. Mm-hmm. Nu, es gribu... Nu, turpināsim. Jā, nu, turpināsim. Kā saka, ūdenesim iedzēruši, nu, te nav vairs sauca. Un varam runāt. Nu, es šodienas dienai, ko mēs runājām tajā... Zinātņu akadēmijā, vai ne? Nu, es gribētu papildināt, ka tur bija arī pa naudas lietām, jo katrs darbs, katrs zinātniskais prasa naudu. Un kā jūs mēs iesākām pašā sākumā arī dvīnu runājām, ka tu pa naudiņu, kas mums ir, mums tikai parādīja. Nu, ražošanas nav, tātad nekāda atdeva nekāda nevar būt. Nu, arī zinātni bez ražošanas nieks. Nav ražošanas bāzes. Jā, viņiem jābūt savstarpēji saistītām. Un te es gribētu mazliet no
teiktā, ko teica profesors Oļģerts Krastiņš, vai nekā viņš to naudu, kad viņš izceicās par to saimniecisko būtību, nu, kā saka, ekonomists un profesors, vai ne. Tad viņš piezīmjā mums, teiksim, pirms 300 gadiem, franču ekonomists Kvesko ieviesa to pirmo, kad viņš pielīdzināja, nu, redzēt, ka ir naturālā saimniecība. Tā ļoti daudz saka naturālā saimniecība. Naturālā saimniecība neražo preci. Tu saprotīt, būtība ražošana ir tad, kad tu ražo preci, pārdoši. Tu pārdoši, logiski. Jā, ja es aizēju pie Edvīna ciemos, Edvīns uzcēt pankūks, tās nav preci. To mēs nolaidam un nav nekā, jā? Jā, nu mēs vienīgi es varu samainīt pret dzimtenī tavā naturālā saimniecībā. Jā, nu tas ir, jā, bet šī gadienā tā nav. Un visai laikā to pielīdzināja, ka naudai tautsiem, nu paņemsim jebkuru, to pašu teiksim ūdensglāzi, ūdens tur viens gato, glāzi otrs, vai to glāzi izgurot vai izražot vai elektroenerģiju, ražot, tātad notiek darba dalīšana. Un starp dalīšanu notiek naudas aprita. Nauda, prece, nauda. Nu, nauda kā mērvienība. Pareizi, tāpat kā kilograms, litris, kubikmetris, nu, es tā mērvienība. Nu, tā sekunde, vai viņi neredzēt nevaru. Bet mēs jau savu naudu nevaram dabūt, kamēr mēs neesam pārdevuši kaut ko par šo te ārzemi naudu. Ap tā ārzemi naudai vai tu dolāram segums, ja? Protams, ka nē, jā. Katrai naudai ir tik liela vērtība, cik mēs ticam viņai. Jā. Tas ir tā, bet teiksim, nezinu, ka Rīgas balsi bija raksts kādais, nu tas vēl padomu laikos, kad kraj, nu kas mums arī kā bija, Sberbanka, nu krajbanka. Jā, krajbanka. Bet agrāk uz katras naudas bija līdzvērtības sudrabā vai zātā? Tad bija Umaņa laikos, Umaņa laikos, jā, Latvijas neatkarības laikā. Uz 20 bija rakstīts cik vēl, un es zinu, ka mans kaimiņš brauca par jūrnieku, nu, lai viņam vienas smilts, kā saka, jā, ja viņš jau 39.8. brauca par jūrnieku, tad cik viņam tagad bija jābūt gadi, jā, viņam būtu dzīves. Bet ja tos papīrīš, ja ražošana ne tikai neatīstās, bet vēl krīt un piedrukā naudiņu klāt, kas notiek ar cenām? Cenas kā? Mums ir banka. Kura nav banka, jūs saprotiet, banka ir valsts banka, kas emitē naudu, mums satur līdzsvaru, cik ir naudas, tik jābūt preci precei. Loģis, bet izējiet uz ielas un pajautājiet, kuram garām gājiem, vai mums, vai Latvijas banka ir valsts? Viss pārējais no šķietas, ka tā ir valsts. Nē, pašies likumi par Latvijas banku. Tur tas skaidrs ir gaišs raksts. Autonoma, neatkarīgi iestādi. Ko viņa grib, to viņa dara. Jo būtībā neviena valsts persona, prezidentu un premjeru ieskaitot, nevar pamainīt algu pat apkopējai valsts bankā. Un nevar atbrīvot Rimšēvis, kuram sarūsē mēs viņu visu... Arī apkopēju no bankas nevar. Jā. Tā ir pilnīgi atsevišķa, neatkarīga no Latvijas valsts struktūra. Jā. Un tas ir, kad es viņiem arī deputātiem visu, kāpēc es gribu, lai nāk uz diskusiju deputāti. Viņi nenāks, tāpēc, ka viņam nav ko sekt, mēs krievi nāk. Trešā maijā es viņam atkārtot uzrakstīju vēstuli, mēs iesniedzām aprīlī, kā sakārtot, pievienoja klāt Latvijas bankas statūtu, kurus Čakste parakstīja. Un tur ir pateikt, ka viņiem jānodrošina aprit, un tur finanšu ministrs deva rīkojumu, vai mēs esam saražojuši preci pa 1000 latu, 1000 latu bija jāpiedzīt. A kā ir ar valodas likumu tiem brecējiem, kas brēdz skrievnāk? Nu, vai valodas likums ir atjaunots? Nē, divas pasāk. Latvijas valsts valodas likums, kur pēdējo grozījumu darīja 34. gadā, jā, 5. janvārī rīks, jā. Tur tikai bija grozīts, uzlika lielāku sodu par viņas pārkārtumu. Bet tādi ir, un tur bija tikai 13 punkti. Jā. Šodien ir Latvijas padomju sociāliskās republikas valodas likums ar grozījumiem 1993. gadā. Un tur ir 26 punkti. Jā. Tad mēs esam LPSR turpinājums. Pilnīgi pareizi. Kā teritoriāli iedalījums ir padomju. Jā. Pēc kara, es atceros, bija 79 rajoni, tagad ir novodi. Pilsonis... Tautības ieraks arī ievies, padomu laikā, pasē, piekto, kas... Jā, tad bija pavalsniec. Jā, tad nebija tautības. Tad no AZ kompartija. Nu, pilnīgi pareizi. Mēs neko neesam samainījuši. Mēs tikai esam samainījuši karogu un ķerbori. Aha, un himnu.
Viedam, jā. Bet viss valsts īpašums ir kaut kur noprikvotizējies starp laikā atmodas varoņiem. Viņš jau atdot, jo vadīja, jau redzi, kas notiek. Tagad ņemās ar tiem čekas maisiem. Nu, tagad ar vai ne Malta, tur ir bijis aģenti. Ok. Tad es prasīju uzreiz, ar kur ir dokumenti? Jā, ceļa augšā maisas, jā. Jā, ceļa. Bet varbūt Maskava neļauj, varbūt ko? Nē, nē. Uzsējusi maisa Maskava. Edvīna, un mūsu klausītājiem, es gribu vēlreiz, es rakstīšu par to. Ir čekas maisi, un ir kriminālis. Televīzijā nerāda tos čekas maisi, es to savu kartiņu neesmu redzējis. Un neviens nav redzējis, bet mans kurators, kas uzraudīja manu sokoli, ja, man, kad viņu es 94. Gadā satiku uz ielas, nu kas tam man ar viņu, nu čekist, nu kas, mēs darīju savu darbu, bet kas viņus komandēja? Atceris tāds Anatolijs Valerijāna dēls Gorbunis. Jā, loģiski. Viņam bija pakļauta KGB, viņam protams, bija pakļauta nevis otrādi. Milicija, prokuratūra un tiesa. Jā. Tas bija ideoloģiskais sekretārs. Protams. Nebūtu Gorbunovs, būtu Edvīns, ar Edvīns sapadrīkot, un tie čekisti jau darīja to, ko viņam rika. Bet jautājums, vai augstākā, LPSR augstākā padome 93. Gadā sadarbojās ar okupācijas valdību? Būtībā viņi paši bija šī valdība. Jā, viņi nav laikā. Viņi nesadarbojās, viņi bija viņi. Jā, tāpat kā, teiksim, Godmans. Viņš nav sadarbojās. Tā man Jurmalas tiesas teica, viņi saka, nevar. Es saku, bet kāpēc te viņi 87. Gadā izraidīja no Austrijas, no Gracas par spiegošanu PSRS labā? Jā, nu tad tiesnes jau nebija ko teikt. Jā, es no laikraksta āras uzrakstīju. Prasība, lai viņi man to dokumentu. Bet paklau, Artūri, ja pieņemam, kad bija okupācija, tad bija kolaboranti, kas sadarbojās ar šo. Proti visa atmodistu, kā saka, brāņiža, kā saka, lai kā viņi nesauktu, vai tautas vai interfronti. Nu, redzi, tā, kā Grinovski savā laikā teica, un kad viņi gribēja pazīt no akadēmijas, jā, tad mēs vārstām parakstus komunisti, kas bija no tā izskaitījis arī to parakstījos, vai ne? Tad viņš jau teica, ka tā saimniekojot nu nevar. Nu, mēs es to grāmatiņu, ko tev rādīju, es arī zinu, DDR un Bundesrepublika, vai ne? Bundesrepublika 10% katru gadu pieaugums bija, jo praktiski ko Ludvigs Erhards aprakst savā grāmatā labklājumi visiem, un arī to, ko man rādīja vācu kolēģi lauksaimniecības kamera, tā kā Baltvāts aizbrauc uz Vāciju, vai ne, teiksim, no Tetelis, tas priekšnieks aizbrauc. No 39. Gadu? 39. 40. Jā, viņi gan pārsvarā aizbrauc uz Poliju, uz Daņsku. Nu, kā kur, nu, citi uz Brandenburgu, tā, ko es satiku daļā nedēļā, tas bija Brandenburgā, nu, kā saka, senču dzimtu atbraukos, vai ne? Un viņi uzreiz bija, kā viņi darīja, tā viņi izdarīja, Adolfam vajadzēja naudu, viņam vajadzēja produktu, viņam nebija laika tur politiku nodarboties. Bet tie vācieši uzreiz pārgājuši to, jo sasaistīja kopā, sasaistīja Krājkas, viņiem bija krājdevu sabiedrību, bet viņa nebija sasaistīta kā mums Latvijā, kā Rūmaņu valdība to darīja. Viņa sasaistīja kopā, kad ir krājkas apdrošināt, un tā naudiņa pagastā negāja ārā no tā pagasta. Viņa kā tās, kā saka tas profesors Krastiņš, viņš saka, viņa jāiet rīt apritē. Bet to jau šitās marionetes nepieļaus, viņu kuratori aiz jūras. Es mani grūti pateikt, es tagad gulēju. Nu, ja 27 gadus, kā saka, darīja visu otrādi, ko viņi pēkšņi darīs tā kā vajag. A, viņa arī padomu laikā, vai tā padomu laikā sakārtoja, teiksim, nu tā kā ienāca, nesaucu miratorci, nu, okupācija nav smuka, vai ne, ienāca miratorci. Pasties, mums bija mašīna traktora stacijas. Tētīts Staļins ar tēti, viņam jau bija viss sagad, tā bija kooperāta. Kooperācija, protams. Jā, un tad, kad mēs gribējām visu to atjaunot, nu kas tad atjaunot, nu paklausies, nu kas tad atjaunot pagad? Likums es esmu publicējis, es esmu iesniedzis visu iekšā, jā, visām tām valdībām runāju. Es neesmu izmainījis savus uzskats no tā laika, kad es skatījos, ka viss aiziet greizi. Nu, bet paņemsim ģimeni, teiksim, ja tevi liela ģimene, vai atrisināt kaut kādu jautājumu, tevi jāsadalās partijās? Nē. Visi... Nē, bet viņi to dara. Jā, bet lai sadalītu. Jā, bet viņi dalītu un atņemt, nevis reizinu autu saskaitīt. Es analizēju, redzi, kad ir izdarīta kļūda, nu, ka gājām skolā. Skolotājs sarkam tinti atzīmēja kādas kļūdas. Bet tam tev mājā bija tās kļūdas jālabo, jāraksta.
kļūt labojumu. Jā, bet ko tu gribi teikt? Ar to rakstīt, kad arī jā, mēs gribu teikt to pašu, ko mēs teikt profesors Sproģis Andris, kas bija vicepriekšsēdētājs no valdes locekļu tajā partijā, ko es tagad vadu, tas ir Latvijas zemnieku savienība. Viņš mēs teikt, ja sapogā mētri ir nepareiz pirmo pūku, tad viss pārējās ir nepareiz. Nu, tas loģis, tā kā mūrējot sienas. Jā. Un te ir divi jautājumi, vai nu pāršūt, vai pārpogāt. Nu, pārpogāt viņš uzskatīja kā ātrāk un vērtāk. Bet mūsu, kā tā zapravīlas Krievijas sakot, viņi jau pārsūntās po 27 gadu. No, tagad... Un tik ņem kredītus un tikai raksa, ka tas ir viss, Edvīna, viss ir kārtībā. Mums ir labi, mēs palielinājam algu. Nu, tā kā Čigāni saka, Čigāni, tad es kādu bērnu netīru, kas saka, mazgāsim šitos, vai taisīs melnus. Jā. Nu, laikam ir vieglāk mums uztaisīt jaunus, pat labam nekā atmazgāt tos, jā. Kas ir tā nomurējušies. Nu, mēs tagad esam pie tā jautājuma, kad paklausties, nu, es, teiksim, kā mēs varam iziet ārā no nu, labi, tā. Nu, labs jautājums. Tas ir, tagad es prasu klausītājiem, lūdzu. Jums gribat dzīvot normāli, nevis izdzīvot, bet dzīvot. Nebēgt no šīs neatkarības, jo, jo cilvēki jau bēg no neatkarības. Un, 77 cilvēki vidēji pamet katru dienu. Jo tad, kad mēs, kā saka, iestājāmies Eiropas Savienībā godīgi, teiksim, uz netaisnīgiem noteikumiem, mēs netikām pieņemt kā līdzvērtīgi, jo mūs ne tie maksājumi, ne tās iespējas, kas ir vecajām valstīm absolūti. Mēs kļuvām par lēto darba spēku kurs, un tajā brīdī, kad mēs iestājāmies, tad mēs vēl nebeigām nekur. Tad mēs savā naivumā vēl domājam, ka nu jā. Tik viss būs. Nu, kā tai pasakā par to sarkangalvīties Gorbunam un prasīja Rēzekna Latgaļa saietā, ka to komunismu zvēru pateiksim ar cilvēku seju. Es viņam uzreiz teicu, es teicu Anatolija, nu tā bija moderna Anatolija Valerijanovs, kā tur iznāk tagad? Kristiāna Andersona pasakā tā sarkangalvīte, tur ar divas apsēja lakat uzvilka karloku un teica, es jau vecā māmu. Nu, vai te nav pasaka? Nu, tas varētu būt smieklīgi, nebūt tik vēdīgi. Jā, nu, bet aveiksmēs tās karaļa jaunais ancups uzvalgi. Jā, nu, viss gudrība pasakās un teikās ir, no, kā saka, noslēpts. Citu mūsu mīļie, kā saka, Nacionālās apvienības un citi nacionāļi, Eiropa to latviskumu un tā tālāk, bet latviešu valodas nesēji, prot latvieši, brauc prom. Un, es zinu, mazā kļūst. To cilvēku, kur runā latviski, viņi nereda vairs bērnus. Es... Dainas skolā nepasniedz, kā saka, praktiski latviešu kultūru, kura zēla un plauka vēl gan Umaņa laikā, gan okupācijas laikā bija latviešu rakstnieki, dzejnieki, kur tika tulkoti daudzās valodās un otrādi, kas saka, bija sadarbība. Tagad cilvēks cilvēkam vilks, tepat vienā valstī, apkārt mums ir naidīgi kaimiņi, kuru teju mums uzbruks virsū. Viņu, es visu laiku domāju, vai mēs tik nemuzikāli dziedājām tajā, ka mēs sadevāmies rokās, ka viņi aizmuka pro. Bet viņi piedod, ka pārtrauc. Jā. Man te bija tikšanās ar vēlētājiem. Krustapilī, nu, tur ir Jokopils, nu, atkal viņa salainīta, nav Latvijā laikā bija. Krustapils. Krustapils bija Latgalē, Jēkapils bija Zemgalē. Tagad vēl, atkal satversmi pārkāpta no Krustagala. Un tad ar mani jautāja, kad daudz mani jautājuši un rakstījuši, un tāpat brīvā Daugava man prasīja, kur tie jūs to naudu ņemsiet, ja maksāsiet katram bērnam pabalstu 250? Un kā jūs parodīsiet, ja jūs samazināsiet to lielu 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 Ja, bet viņš maksā no mūsu pašu nodokļiem. Bet to viņš pat nesaprot. Es arī prasīju, kad atceries bija mēnesi, divi atpakaļ Urbanovičam Pļaviņā, kur pārsniedz caurtrum bija jāmaksā tā sodenā. Jā. Viņš maksāja no savas kabatas. No mūsē jau. Pareizi. Protams. Bet Latvijas neatkarības valsts laikā visā vārdā, tas deputātiņš vai ministram bija tā 5-7 dienu, nu cik viņam, teiksim, uzlika 100 latu, viņas dienā, teiksim, 10 latus varēja nopelnīt, tad 10 dienas viņš strādāja tur Akmirovsa vai kādā rūpnīcā. Rubī, pa to laiku viņam to budžeta naudu nemaksāja.
To jau Saimā rosināja Latvijas zemnieku savienība pirms ārkārtas stāvokļa. Vai nekad ārkārtas stāvokļa, kur gan te jau palasi noteikums par ārkārtas stāvokļu. Mēs nevarēju būt ne vēlēšanas, ne arī politisko partiju darbība. Ja aizliegts jau nebija, to jau tikai mūsu bāliņi saka, aizliegts partijas atlaist Saimas un kas to runā. Tāpat Kanādas klukšte, vai ne, nu cepurinos, nu nav ko tur runāt. Un tad bija jāstrādā tam cilvēkam, nu, protams, sociāldemokrāti bija pretī, jo viņi reikināja, ka viņi vairāk pārkār. Nerodot, tā kā viņš nocāk. Lai sapat, bija jāstrādā. Pārskam jānopelna, jā. Nevis no, viņš augu saņem no budžeta, no mūsu nodokļa. Jā, no mūsu nodokļa nav. Un tenīpad laikā viņam bija jānostrādā, jānopelna, vai kaut bakānu, jeb jāiet pie zemnieku pa cūkopēju vai govju ganu, un jānopelna tie simts. Latvijas samaksā to sodā. Bet es tev, Artur, īsti izstāstīšu, kas pat labam notiek. Tagad atnāks jaunas partijas, kaut kādas pēdiņās jaunas, viņi būs tie paši, kā saka, vēži. Jā. Viņiem ir radinieki, viņiem ir draugi, viņiem ir draugu draugi, jā. Un tagad būs jārada jaunas darba vietas, lai saliktu šajās siltajās vietās savus radiniekus un draugus, jo ir jauns spēks it kā. Vecos nevar atlaist. Likums viņus aizsargā. Tur visādas piemaksas viņam jāierāda kaut ko tam līdzīgi, jo viņi paši sevi sargā. Tātad atkal aug šis te, kā tu saka, činavnieki, saka parazītu pulks. Nu, tas nozīmē, ka atkal cels visādu sodus, akcijas, nodokļus, atkal mūs laupīs. Jā. Nu, es vēl tā skaitļiem, jo klausītāji varbūt ar skaitļiem veltu. Jā, līdz 40. Gadam mums bija 18908, tas ir statistikas dāk. Jā. Tur oficiāli bija ieskaitot abrinotos 6 pagasts, jā. Tad 87. Tas padomu laikā jau bija 187 tūkstoši. 94. Gadā jau bija 214 tūkstoši, jo Hruščovs, kas man solīja, ka es dzīvos komunismā, pēc vajadzības... Piečkarēju. Nē, nepiekrāju viņu darīju. Nu. Mans tēvam bija taisnība, viņš teica, pēdējais kartus no pleciem no tā būs komunismas, vai ne? Nu, viņš jau to darīja, vai ne? Un tad, kad Maļenkovs gribēja samazināt to ierēņu, padomu ierēņu darbu, tā Hruščovs tajā plenumā skaidri gaiši pateica, Georgi Maksimiljānovs, kā tu domā, vadīt valsti, jā, ierēdnis ir padomu iekārtas, aporijā, plotajā, sovietsko stroju, jā, tātad stotam valsts, padomu iekārtē. Un šitie mūsu politiķi... Arī stotam valsts. Kad viņi ņem, viņi zina, ka viņi savā... Nu, bet tie paši ir tikai nosaukums cits. Nu, jā. Tie paši. Nu, ne, kā pasakā, sarkam galvīte, nu. Nu, vecā mamma, nu, vilksi vecā mamma. Nu, tu viņš ir nekas nav mainījies. Tāpat kā tas veiksmas tās. Ai, viņš nenes to pieaugumu. Tad viņš nekur nedēļ, viņam nevar likt nevienā valsts aparātā. Un man iedzēvē krieva valoda. Nu, man viņa patīk, jo ir daudz es ir rakstīts, un es zinu, ka tehniskā valodā ir divas valodas. Apriekškam vergam vajag valodas. Viņam nu, pietiek ar dzimto un angļu padod atmas līmenī. Nē, du, angļu. Es uzskatu tā, ka es savā zinātnē un darbos, ko es rakstīju, un kā inženieris vai ne, es esmu ļoti daudz izmantojis krievu valodā grāmatas. Ļoti daudz literatūras un vācu valodā. Protams, saprotiet, visas tabelēm būk, viss, kas ir pieejamas vai ne, drudeni un visās pārnības, vācu. Bet lai lasītu sēnus un šrubītu podus, nevajag valodas. Nu, tas ir pareizi. Un neviens nesmējās par to, ka cilvēks ar augstāku izglītību Anglijā lasa sēnes. Tieši tā jau viņi... Un mums, teiksim, jā, nobeigsim varbūt to, patiem, kad man cilvēki prasīja, nu, kā tie jūs pārvaldīsiet valsts? Nu, saka, mums ir gatavs modelis. Nu, līdz 40 gadām tas pārvaldīs. Nu, pagastā tas nevajag, ja tur pagastā tas pats pagastveci no savu, ne no partiju, bet no saviem zemniekiem ievēlēt. Vai tas ir skolas direktors, bet viņš ir tā pagast, bet mums jau nav to pagast. Nu, mēs noliežam, nu, pirmkārt, jau vairs nav tur iedzīvotāji tajos pagast. Pā. Ar tiem iedzīvotājiem, es kā kameras priekšē, to, ko tas amerikāns ir veši, viņu sauc pa jeņķi, kas te brauc, ir nopietis tā mana vecvecēja zemi tajā Viļānu pagastā. Tad, kad jā, mēs būsim pie varas, tad, protams, ka tā zemīte būs jāatdot likumīgi, jo es esmu Amerikas vēstniecībai oficiāli no kameras uzrakstījis vēstuli, ka nedrīkst pirkt. Un viņi arī piekrīt, neviens arī šodien, ar ko es tikos, teiksim, tiem pašiem vāciešiem runāju, viņi visi runā pa vārdu restitūciju.
Ko tas nozīmē ristis? Tas atjaunot atpakaļ, jā. Gan īpaši. Jā, atdot atpakaļ. Bet augstākā padoma taisa pieņēma lēmumu, ka visi nacionālās akti no 40. Gada 17. Jūnija līdz 90. Gada 4. Ir nav spēkā kopš viņa pieņemšanas brīža. Tātad mums visu vajadzētu jau, kāpēc man ar pavecu vecējo dzirnovām pienotu un zemi jāveco Strasbūras tie. Nu, tāpēc, kad kompartija joprojām valda. Pareizi, pilnīgi, vai kam ir nauda. Un tas, kad es tulkoju tos pārkārtošanās direktīvus, nu, es zinu, ka no Gorbunovu noteikti tika. Jo, kad atbrauca, atcerēsimies tā bišķiņ to vēsturiski, ja atbrauca Gorbačovs, mums pirmais sektārs bija Vagris. Jā. Bet konsultējās un dzīvoja vairāk kopā ar Gorbunovu, jo Gorbunovs bija ideoloģiskais sekretārs. Un tad uzreiz, kā aizbrauc, trešā dienā atceras, kā Gorbačovs nāca, Gorbunovs nāca pie tautas, mēs tūlītās uztaisīsim un visu pārkārtu. Bet šutki cilvēki ir grauti, jā, un cilvēki nevis nāk. Un tad, kad man Jēkabpilī prasīja, kā nu notiks, kas, jā, mēs teiksim, likvidējam tās ministrijas, jā. Nu, dziesmas sveiki notika, nebija kultūras ministrijas. Nu, pirmkārt, kultūras dzīve bija vairāk. Jā, bija tautas teātri, pat padomu laikā bija tautas teātri un visā. Nu, a, kur palika jaunatnes teātri, kur palika operetes teātris, teiksim, Daldere kļuva par Dakotu, kas saka, Liepājas Zintaras pat Baltic Beach Party, un country ir dzimis Bauskā. Nu, man traks var palikt. Nu, tas sautās Latvijas Latvijas. Jā. Latvijas un nabadzīga nav sinonīga. Jā. Jā. Un ekonomika, tātad Latvijas valsts laikā bija ekonomikas ministri. Nu, pirmkārt bija saimniecība, kuras tagad vairs nav, tagad ir ekonomika, kuras arī nav. Nav. Bet ir ministri. Jā, un redz tie ministri, un tā kā es gribu, lai arī skatītāji saprot, jo vienam, tu saprotiet, kad arī Vācijas man teica, ka Nauts kungs, jūs padomājiem, jums tik daudz ierēģi, 285 tūkstoši, un katram ir mamma, tēvs, viņš gandrīz miljonu balsu, jūs nekad netiksiet pie lai. Tā, jā. Tāpēc es arī gribu, lai tie ierēģi, činaunieki, kas mums ar tevi kausās, viņiem teikt, jā, mēs atjaunam tās piecas, tās trīs cukurfabrikas un vēl divas uzceļam. Tad rēķina, ka tikai tā fabrikā tie strādājos, nu katrā bija, lai viņi paši zina, cik bija Jelgavā cukurfabrikā, tur pie 500. Jā, bet vai mūsu valdības kuratori to ļaus, kad konkurences atzīv pacels galvu un sāks konkurēt? Kruspils cukurfabrikā aizgāja uz Lietuvu, Lietuva tāpat Eiropas Savienība ir un šodien ir vēl strādā. Es piekrītu, jau ir maz liet labāks stāvoklis, bet viņš tāpat beidīgs. Nu, tāpēc, kad mēs tā netiekam vaļā no gaisās padomju un pagādnes no nākamā. Ko darīt tāpēc? Nu, tāpēc mēs arī nākam uz to nejaulēju, lai, teiksim, sēdēt saimā pie silas un pacelt sev algas, bet lai sakārtot. Un... Bet tā kā zināms, ka mūsu vēlēšana sistēma, kā saka, nu, strādā tā, kā viņi strādā. Un, jā, nu, un arī... nepieļaus, lai mēs tevi nākam saimā. Tā ir vēl viena lietiņa. Redzi, tā naudiņa, mums, teiksim, valdība, es jau mēs uzrakstīs, lai saima pakārto un, lai, teiksim, tā valsts kontrola. Nu, saproti, mums ir valsts kontrola. Vai mums ir valsts kontrola? Vai Latvijas valsts laikā ģenerāla prokuratūra bija? Nu, nebija. Agrāk valsts kontrola atcerēja trūkums, atdeva policiju, un uzreiz bija krimināla lieta, un Edvīnai Šupra, un likiet atbūtie. Jo nav nekāda iedzimta godīguma, ir vēlme uzlabot savu materiālo stāvokli un bailes no likumīga soda. Jā. Un tas ir viss, kas. Jā. Jā. A mums stāsts, ka jāceļ morāli, jāceļ vēl kaut kas tur, un tas netraucē zakt papilnē programmē. Nu, tā dziesma, ne, nāk... papā, nezau, tā ir prihvatizācija. Prihvatizācija, jā. Nu. Biznes, un biznesi jāsargā. Tā kā nevajag šito pārmet, jā. Nu, tas varētu būt smirklīgi, nebūt tik bēdīgi. Nu, bet es arī griežos pie tā un tagad izmantoju to, ko mēs kā deputāti kandidāti tiekamies ar cilvēkiem un runājam. Un šodien arī būs pa televīziju, lai skatās pēc deviņiem, vai nebūs. Es uzskatu, ka tie ierēģi, kas bišķiņ nāk pie saprāta, ka mums atjaunojot vēstumu, tas ir 55 tūkstoši darba vietas. Atjaunot mums tekstilu rūpniecību, mums saka, nav kur likt, jā. Pierņemsim, ka mums nav kur likt, bet mums nav strādnieki, kas to dara. Ja mēs, teiksim, Liepājas metalu gribējam viņu kā pēc Latvijas valsts laika likumiem par kooperāciju izteiksim par tautas metalurgu,
cilvēkam nebija interesēta. Viņa nenāca, viņa neatbalstīja, viņa nevēlējās, viņa cerēja, ka būs pabalsts un viņa dzīvos cepur kūdam. Es jau tāreiz tikos, kur tikai 60 cilvēki atnāca no 2500 cilvēku. Nu, cilvēki kā jau netic, tas ir viens, un ierēģi, es domāju, kad viņi attieksies tikai tad, ka viņi sāks pamazām atlaist. Es... Viņi sāks atlaist, jo nebūs naudas. Nebūs. Un otrs, kas ir, jā, mēs teiksim, pieņemšam, ka mēs neesam, nu, nebūs ne jūsu partija, ne man, mēs neesam. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tā tas tieši pagaidīt, būs. Jā. Tad ir otrs ceļš. Paskatīsimies, ko darīs Eiropas Savienība, jo tur ir vēlēšanas nākamos gadus, un ko darīs, ja neiedos naudu. Viņi jau tā ir pieņem ministru kabinetu noteiksim 3.11. punkts, paskatīsimies, un 2015. gada visa Eiropas nauda, kas ienāk, tiek ieskaitīta ieņēmumu. Tas ir pretrunā ar budžeta veidošanās likumu. Tas ir viens, otrs pat Eiropas Savienība brūk par vīlēm pat labāk. Jā, nu viņi arī brūks, jā tā iet. Vācieši arī saka, kāpēc mums jādod naudu. Kāpēc mēs... Nu, viņi visu šos gadus ļoti labi ieguva no tā, ka viņiem nebija konkurenti, un ka mēs patērējam tās preces, ko viņi mums tirgo. Nu jā, bet mēs tagad... Ka mums... A tagad mums nav ko ietīlēt vairs. Jā. Mēs vairs neesam vajadzīgi, mums izmet mēslēnē. Nē, nu tā vienkārši nav. Mēs, ka mums bija meža brāļi gan 5. Gadā, gan pēc 5. Gada bija, un lielā padomju savienība arī nevarēja tikt. Tāpēc, lai tiktu galā ar mizobrāļiem, tikam veidoti nacionālie partizāņi, jā, kurus iesūtīja no stūra mājas, un tu visi kārtīgi. Nu, cārs arī apbruņoja Latvijas strēlnieks, ar ko tas beidzās? Viņam, viņam tur ir bišķiņ sarežģītāk paskaties to, kā padomju vēsturu, kā ir tur sataisīt, jo, jā, mums laiks jau beidzās, jā. Nu, ko te mēs varam darīt? Nu, lai zvana, lai raksta, jā, nu, lai citu, vēl varat zvanīt 67241100, atgādinu, ka mūs var redzēt arī Instagramā TV Rīga TV, gan ir Facebookā vai YouTube, arī tāpat tās TV Rīga TV. Tā kā zvaniet, ja, jā, ja mēs būsim gatavi arī gan tikties, organizējiet, mēs aizbrauksim, nu informējiet, savu mūsu pašu... Zvaniet uz radio. Jā, un radio mums sameklēs un atnāksim un būsim jūs rīcību. Mums nav ko slēpt. Atbildies mūsu vietkojiem jautājumu. Mēs arī tie ierēģi, lai saprastu, jūs saprotiet atjaunoties mūgras vītājus, kāpēc mūsu sportistiem jāpērk drēbes kaut ko rāzumēs, ka mēs paši. At līni tagad, Latgales līni, kur viņi ir? Nu, te mēs varam skaitīt un skaitīt, kur tas bekon, ir. Jā. Latvijas bekon, man profesors Prūs teica, jāsāk ar selekciju, jo mēs esam iznīcināti. Mēs iznīcam, mēs raundam... Nu, nav jau sēklu materiāli arī, vai teiksim, bija... Nu, bet selekcija tas bija, es atceros, es iebraucu iedzēnos, kuris kādreiz jau kaut ko daiziņa laikā būvēja. Nu, man sirds saņēlas. Tas jau nav mans, bet jūs saprotiet, ka tur bija cilvēki maizītiem to zemi nedēļ. Es lasīju, kad ir Krievijā arī problēma sēklu materiāli. Baltkrievijā it kā esot saglabāts vēl sēklu fonds, no kurienes varētu vēl patapināt kaut kādu sēklus un atjaunot. Nē, nu, mums arī bija jānos vēl... Stramkalīt dzīvā, zinātņu doktori, kas visu mūžu veltīs ar linijiem, man liekas, ka kamēr viņi vēl dzīvo, tad ar stīgu, lai viņi sagatavo savu pēcnācējus un viļānu selekcijas stāciju, ir vienkārši jāķilno. Viņi tagad prihvatizēja, kam viņa piederis svētām arī, un arī manu vecā tevi zem, tur ir prihvatizēta, sadarīta, izdalīta. Nu tā, tāds, atsimredzot, bija šīs te atmodas pēdiņās pareizi viņu liek. Jā. Mērķis patiesais. Nē, tā bija pārkārtošana. Nu, tagad mēs beidzam raidījumu un pa vienai minūtei katram kandidātam. Tā, nu tā, ar to. Sirdzinājumie. Nu, es aicinu minūtes laikā, es tikai aicinu klausītājus būt modriem, būt saprotošiem. Mēs nenācām te redvienu meklēt naidniekus, mēs izsakām savu viedokli. Ja jūs strīdos, ir tā teiciens, strīdos rodas patiesību. Mēs nekāvamies, kā redzat un dzirdējāt. Mēs vienkārši dalījāmies, apvienojām, jo mēs neesam saimā sēdējuši, un mēs neejam uz saimu, lai tikai sēdēt, bet lai tiktu vaļā un atjaunotu labklājību. Mēs pagaidām izdzīvojam, bet mēs gribam arī dzīvot. Un tie cilvēki, ja mēs tur solam 10 000 tiem, kas atgriezīsies, un tie visi plāni, tie ir muļķošanā. Naudas nav, nav ražošanas.
Mēs esam gatavi uz visiem ekonomiskiem ražošanas jautājumiem. Mēs viņus esam izpētīti, man ir pat grāmatiņu izdot, un vēl mēs paredzam par kalkulācijām, par kooperatīvo kredītu. Ja mēs no tā punkta, ja mēs no tā visa tā kopuma programmu, mēs nevaram stundā veselu programmu izskatīt, tāpēc es vēl...